Labvakar! Drausmīgi daudz cilvēki. Laikam tas slieksnis ir sasniegts, kad jā, mēs esam kļuvuši slaveni, jo pirmais autogrāfs šodien tika palūgts. Yes! Paldies, Aleksandri, laikam, jā. Labi, tātad mans stāsts ir par vizuālās identitātes tapšanas ciklu. Pa cik ir tik nenormāli daudz cilvēku sanākuši. Nē, pirms tam izstāstīšu, kas esmu. Tātad mans vārds Dāvis Vilcens. Man ir 14 gadu pieredze reklāmā un dizainā. Esmu strādājis dažādās aģentūrās. Esmu nesen saskaitīju, varētu būt ap pāris simts logo un pāri 50 zīmola identitātes uztaisījis par šo laiku. Un ik pa laikam esmu arī vieslektors, tāds noturīgākais laiks bija universitātē Latvijas, pasniedz nedaudz tādu kursu, un ik pa laikam arī šādos te pasākumos līdzīgos parunāju. Tātad es pārstāvu grafikas dizaina studiju VIG, kur pats esmu arī dibinātājs, vadītājs un dizaineris. Un mūsu nodarbošanās pamatlietas tad ir logo izstrāde, brandings, rebrandings un grafikas dizains. Jā, 4 gadus darbojamies un atrodamies Rīgā. Un tātad, ja mēs atgriežamies pie vizuālās identitātes, man likās pirms stāstu, kā tas cikls top un ko mē, kā mēs to daram tajā mūsu studijā. Gribēju vispār izstāstīt, kā es to saprotu, kas ir tā vizuālā identitāte, ja pieņemu tik daudz cilvēki, ka ļoti dažāds zināšanu līmenis, kāds droši vien profesionālis, kam tas interesē tīri kaut kādu, no citas skatu punkta, kāds varbūt vispār nesaprot, kas tas īsti ir. Un tāpēc sākumā tāda neliela salīdzinājums, kas ir vizuālā identitāte un kā es to esmu izdomājis, kā to varētu pasniegt, tas ir ar olas veidu. Kāpēc? Jo vizuālā identitāte, bieži vien cilvēki domā, ka logotips vai logo ir vizuālā identitāte. Īstenībā tā ir daļa no vizuālās identitātes un, godīgi sakot, protams, viņa ir svarīgākā. Viņa ir, tā kā, iedomājieties olu bez zeltenuma, kas tā būtu pa olu, bet tikpat svarīgs arī ir tas baltums, līdz ar to arī pārējās lietas, kas viss saistās ap šo te, ir ļoti nozīmīgi. Un tad tajos pārējos elementos var ietilpt ļoti daudz un dažādas lietas. Atkarībā no tā, cik liels ir zīmols, cik viņš ir nopietnis un cik nopietni ir izstrādāta tā vizuālā identitāte. Pamatlietas, kas ir, tas ir burtveidos, visiem ir krāsas, ir grafiski elementi, korporatīvie materiāli, mājaslapa, ikdienas materiāli, darba apģērbs. Jo lielāks zīmols, jo smalkāk un precīzāk un vairāk lietas ir izstrādātas. Tas ir veids, kā uzņem fotogrāfijas, kā raksta tekstus un tā tālāk un tā joprojām. Un ejot soli tālāk, daudz domā, ka zīmols ir vizuālā identitāte. Bet īstenībā zīmols vai brands ir arī sastāv no daudzām lietām, un zīmola identitāte ir tikai viena no lietām. Ja mēs runājam atkal olas līdzībā vai brokastu līdzībā, tad saprotam, ka īstenībā zīmols un brands sastāv no daudz dažādām lietām, ko bieži cilvēki jauc. Un tāpēc ir ārkārtīgi svarīgi saprast, ko mēs daram, ko mēs taisam un kā mēs, teiksim, kurā ar kādiem līdzekļiem, ko mēs varam ietekmēt. Lūk, atgriežoties pie tēmas nosaukuma par tapšanas ciklu, iesim cauri. Mums ir tā kā laika līnija vai timelines, esmu izstrādājis, apdomājot, kā to varētu izstāstīt. Un iesim cauri katram punktam un arī rādījuši konkrētus piemērus. Tātad nedaudz mazi burtiņi šeit, bet aizmugurē droši vien nevar redzēt, bet cerams, kad var. Tātad pirmais ir vajadzības apzināšana. Tas sākās tātad klienta galvā, klients savā pusē. Vai viņš aiziet uz izstādi ar savu zīmolu un ierauga, ka tur ir viņam konkurenti, izskatās daudz foršāk vai daudz mūsdienīgāk, vai viņš pats ir iekšēji pārmaiņu procesā un saprot, ka viņa tā vizuālā identitāte vairs neatspoguļo to, kā viņš jūtās. Līdz ar to viņam ir kaut kāda vajadzība. Tas nav tikai tāpēc, ka viņam kaut ko gribās darīt vai gribās naudu iztērēt vai marketinga budžets ir iedalīts. Līdz ar to ir kaut kāda vajadzība. Šī bilde ir no pagājušajā nedēļā vai aizpagājušajā nedēļā. Ir tāds Latvian Art Directors Club.
viņiem ir skola, bija tāda dizaina sadaļa, kur es, Aigars Mamis un Edgars Zirgsdiņš, es pasniedzām arī nu, par šo tēmu, un šis ir Aigara Mamja viens no slaidiem, man liekas ļoti forši, kad mākslas mērķis ir māksla un dizaina mērķis ir mērķis. Līdz ar to, tas, ko gribu teikt, jā, kad, lai kaut ko sāktu darīt, vienmēr ir kaut kāda vajadzība. Tad loģiski ir nu, tā dizaina ar uzrunāšanu, vai studijas uzrunāšanu, vai aģentūras uzrunāšanu, arī atkarībā no tā, kas ir jūsu tā vajadzība, jūs tātad vēršaties pie konkrētiem cilvēkiem. Teiksim, ja es esmu iepakojuma dizaineris un man vajag iepakojumu, tad cilvēki vēršās pie manīm. Ja man vajag mājaslapu, tad es vēršos pie Oskara droši vien. Nu, lūk, nākamais solis ir, kur iesaistamies es, nu, mēs, dizaineri, tātad mēs saprotam īstās vajadzības, jo bieži vien cilvēki, vai sevišķi, kas no tie nozarē, viņi sākotnēji, īstenībā viņi nezin, ko viņi grib, viņiem ir nojausma, viņiem ir kaut kāda sajūta, ko viņi grib iet, un viņi saka, man vajag tur logotipu, bet īstenībā beigās sākot runāt ar viņiem, un mēs esam izstrādājuši tātad arī veidu, kā nonākt līdz tai patiesībai. Saprotam, kad ir nepieciešams kaut kādas citas darbības. Nu, lūk, un šeit ir foršs citāts no Henrija Forda. Ja mēs būtu prasījuši cilvēkiem, ko viņi grib, viņi gribētu ātrāk uz zirgus, lieku netrāpīju mikrofonā. Lūk, tāpēc ļoti svarīgi ir aiziet līdz tai īstajai vajadzībai. Nākamais ir loģiska mērķa nosprošana, un kāpēc tas ir svarīgi, lai tas šādā veidā var ļoti labi izvērīties no subjektivitātes. Jo, ja, piemēram, mums nav mērķis, piemēram, mēs nosprošam mērķi, es nezinu, mēs gribam jaunu iepakojumu, nezinu, tur kafijai, un mēs gribam ieņemt jaunus tirgus, vai mēs gribam nostabilizēties esošajā tirgu, vai mēs gribam, teiksim, eksportēt mūsu produkciju un tā tālāk. Līdz ar to ir katrai lietai, ko dar ir kaut kāds mērķis. Un ja tas ir nodefinēts, tad pēc tam atkal ir ļoti viegli to atsaukties. Tad vai šis risinājums izpildīs vai vedīs mūsu mērķi izpildi. Tas nu, līdz ar to nu, var tādā veidā atrisināt tādu subjektivitāti, patīk, nepatīk līmeni. Tad, kad tas ir, jā, tagad pieslēdzās tas brīdis, kad es katram tam punktam rādīšu piemērus no kāda piemēra no dzīves, ko mēs esam taisījuši šajā gadījumā, es izvēlējos Ropažu novadu. Un tātad problēma viņiem bija tāda, kad viņi bija sapratuši izsludināja iepirkumu, ka viņi grib vizuālo identitāti, tad mēs iesaistījāmies, izstrādājām, tur runājām ar iedzīvotājiem, runājām ar Ropažu novada pašvaldības darbiniekiem un tā tālāk. Un sapratām, ka problēma ir tāda, kad ir tātad apgrūtinoši komunicēt publiskā telpā, jo nav izstrādāts veids, kā tas ir jādara, un katra pašvaldības iestāde dara kaut ko citu. Līdz ar to veidojās nu, bardaks. Un tad arī izlobot, iedziļinoties vēsturē un visās pārējās lietās, anketās un runāšanos ar klientu, izlobījām, ka tātad tas risinājums varētu būt izveidot jaunu, lakonisku, mūsdienīgu, bet ilglaicīgu zīmolu, ar kura laika gaitā gribētu asociēties Ropažu novada iedzīvotāji, liekot uzsvaru uz Ropažu novada unikālajām īpašībām, kas ir kontrasti, dabas bagātības un spēcīga vēsture, kas arī izlobījās ārā no anketām un tātad tās metodoloģijas, ko mēs pielietojam. Lūk, tad, kad ir saprasta problēma un uzstādīts mērķis un saprotam, uz kurieni mēs gribam iet, tad mēs pieslēdzam stratēģiju un saprotam, kā mēs to varam izdarīt. Un tikai šajā brīdī sākās nosacītā ideju ģenerēšana, kas arī gribētu uzsvērt, ka nav, pat vēl mēs neesam tikuši līdz skicēšanai vai kaut kādai zīmēšanai, tas šobrīd ir vienkārši domāšana par tēmu, un ja mēs, jā, un pēc tam tātad ir ideju atlase, ja sākumā mēs saģenerējam ārkārtīgi daudz idejas, kas droši vien lielākā daļa ir kaut kur zemapziņā nosēdušies un kaut kur jau redzēts vai klišēja vai kaut kā tā, ļoti kritiski svītrojam visu ārā un skatāmies, kas ir no tā vērtīgs un ko mēs to izvēlamies tātad iet tālāk. Un atkal atgriežamies, vai tas palīdzēs mums sasniegt uzstādīto mērķi. Nu, lūk, un runājot par Ropažu novadu, tad galvā virpināju, kā izskatās šis te ģerbonis, un sapratu, ka ir kaut kāda veidojās šāda forma. Un beigās sapratu, ka īstenībā nu, tā forma ir, nu, kas ir kabata.
Un tā forma, ja mēs saliekam kopā divas lietas, ropažu novedu un tad šo kabatu, tad redzam apakšā mums sakrīt, nu, principā, kabatā nosacīt ir nu, droši, mājīgi, silti, savējiem viss zināms. Vienmēr sakot, ļoti daudz līdzīgas īpašības ar novedu, kas ir tāds nosacīt laucinietisks novedus, ļoti tuvu Rīgai. Un tad es viņiem rādīju šādu te video, es arī jums parādīšu. Tas, ko es teicu klientam, ka principā tādai sajūtai vajadzētu būt ropažu novada iedzīvotājiem, ka viņš ka pašvaldība viņu rūpējās, un viņš jūtās droši, silti, mājīgi un visādi citādi aprūpēts. Lūk, atgriežoties pie prezentācijas. Tagad nākamais tas solis tātad ir skicēšana. Ok, ideja mums ir skaidra, ko mēs gribam dabūt. Tātad mēs gribam dabūt kabatiņu ar visām tām īpašībām un tām lietām, ko mēs izlobījām no iepriekš uzstādītiem mērķiem. Un sākās skicēšana loģiski kabatiņu. Nu, tad es laikam nevar īsti labi redzēt. Bet nu, kabatiņu var uzzīmēt ļoti daudz veidos. Tāpat upi, kalnus un visas vajadzīgās lietas. Tāpat kombinācijas ir ārkārtīgi daudz. Lūk, nākamā sadaļa ir, kad mēs ejam pie klienta un rādam klientam izdomātās idejas. Šajā gadījumā, kā šatad arī mēdz gadīties, kad ir izstrādāta viena ideja, par kuru mēs esam pārliecināti, un mēs ejam pie klienta un sakam, jums ir jādara šitā. Mēs uzskatām, ka mums jādara šitā. Un tātad te ir tas laids arī no prezentācijas, kad ir kabatiņa, liekam vēsturi, liekam tātad, jā, dabu, kas ir Kangura kalni un Jūgla, liekam nākotni spožo, ko viņi visi ir uzskata, ka ropašu novadam ir spožu nākotni, tas arī noteikti arī ir, un ļoti forši. Un, nolūk, un tad liekam klāt krāsas, liekam tekstus un tā tālāk. Tas ir slaidi no prezentācijas. Un šeit svarīgi saprast, kad tas, kad es rādīju, arī bija, teiksim, tajā virziena apstiprināšanas procesā, bija tāda kā virziena rādītājs. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka tieši tā klientam arī jāskatās, kā es vienmēr to stāstu, ka šajā brīdī jāsaprot tas virziens, kur mēs ejam, nav jāpievērš uzmanību detaļām, nav jāpievērš uzmanību krāsām, fontiem un tādām salīdzinoši mazsvarīgām lietām, bet jāstāst konceptuāli. Lūk, tā arī bija šajā gadījumā, dabūjām konceptuālu apstiprinājumu, un tad sākām tādu konkrētāku, detalizētāku skicēšanu kā rezultātā. Nonācām pie šāda vienkāršāka, lakoniskāka risinājuma vienā krāsā. Nu, lūk, un tad nākamā stadija ir koncepta attīstīšana pa materiāliem. Sapratām, ka nu, šādi varētu izstīties tas logotips, atradām fontu, krāsu. Nu, lūk, un sapratām, ka ir piecas nozares novads, par ko var runāt. Un kabatiņai var mainīt saturu. Tas ir turismas, izglītība, uzņēmējdarbība, sports, kultūra. Nu, lūk, un kā mēs viņus izmantojam, teiksim, nākotnē mēs runājam par kaut kādu konkrētu tēmu, piemēram, šajā gadījumā par turismu, jo tiešām tā arī ir, līdz cik jocīgas nebūtu, no šeienes Rīgas centra līdz ropažu mieram ir 30 km. Tas ir vienkārši apbrīnojami. Nu, lūk, un ja mēs runājam par sportu, kā redzēt, sporta centra direktors Dāvis Vilcēns, tad mēs lietojam sporta logotipu. Tāpat par izglītību, tad izglītības un tā tālāk. Nu jā, nākamā sadaļa tātad ir brandbooka izstrāde vai konkrētu lietu tātad finalizēšana, kā viņu lietojamības, tur horizontālā versija, vertikālā versija, krāsas, krāsu kodi, fonti un visas iespējamās lietas, ko minēju sākumā. Pēc tam, protams, projekta ieviešana dzīvē, kā tas reāli tiek drukāts, kādiem materiāliem, kāda tehnika un tā tālāk. Un mūsu gadījumā mēs arī ļoti, ļoti strādājam pie atgriezeniskās saites. Ko tas nozīmē, mēs cenšamies savākt atpakaļ visu pieejamo informāciju, ko mēs varam dabūt no klienta. Tā skaitā, vai šis uzstādīties mērķis tad ir piepildīts, vai viņš darbojās, ko var nu, loģiski redzēt tikai pēc laika, kad jau produkts ir ieviesis dzīvē. Un vienmēr sakot visu informāciju, ko var dabūt, kāpēc mēs to daram, lai, jo tikai tādā veidā mēs uzskatām, ka tā var mācīties un saprast, vai mēs esam izdarījuši to, vai to uzstādīto mērķi vai nē. Ja nē, tad kāpēc, kas nestrādāja, ko vajadzētu labāk, ko vajadzētu savādāk, lai nākamajā reizē mēs varētu to izdarīt labāk. Un te pāris piemēri, lai pastiprinātu to, ko es saku, zīmols abio, kokmateriāli, vietējie,
sakārtojot vizuālo tēlu, sakārtojot komunikācijas kanālus un tā tālāk, abi jau apgrozījumi pieaugums ir 20%. TechChill konference pagājušajā gadā, viņiem bija 5 gadi, starp citu februārī 8. un 9. un 10. ir arī šogad konference, arī sakārtojot zīmolu, sakārtojot komunikāciju un vizuālo identitāti, arī pieaugums pa 30% apmeklētāju skaita. Sigulda saldējums arī pirms laika uztaisījām logo un iepakojumu. Ļoti, nu, zināms, ka pārtikas ražošana ir ļoti nozara, kurā ir ļoti grūti ienākt un nostāties, un arī pateicoties mūsu dizainam, tātad ir nostabilizējušies un turpina augt un arvien jaunus tirgus ieņem. Lūk, Latvijas Universitātes sociālo zinātņu fakultāte veicām rebrandingu pirms jau laikam 3 gadiem. Arī ir ziņas, kad tas skaits absolventu paliek arvien vairāk, un cilvēki jauniešiem arvien vairāk patīk skola. Nu, protams, prāta vēdra arī dabūja platīna diska statusu daļa mūsu dizaina. Tas gan, jā, joks, bet gribēju parādīt, ka mēs to taisījām. Paldies!